Pirms mēneša būvfirma Igate tika piespriests 100 000 eiro liels sots saistībā ar iepirkumu manipulāciju. Šoreiz es jums ar pavisam konkrētu piemēru parādīšu, kāpēc šis sots ir spļāviens Dobeles novada iedzīvotāju sejās un kāpēc tā nozagtā summa ir krietni lielāka. Ieskatīsimies tikai vienā vienīgā iepirkumā. Proti lauku ielas pārbūves iepirkumā. Dobeles pilsētā pašvaldība izlēma pārbūvēt lauku ielu un saistībā ar šo ieceri tika izsludināts iepirkums. Šim iepirkumam pieteicās 3 pretendenti. Trim pretendentiem Igate nebija visizdevīgākais būvu uzņēmējs. Bija cita firma, kura bija ar mieru veikt tos pašus darbus pa aptuveni 105 000 eiro lētāk. Bet šī firma tika izbrāķēta. Šīs firmas piedāvājums tika atzīts par nederīgu. Kā viens iemesls tiek minēts tas, ka šīs firmas būvdarbu vadītājam pēdējo 5 gadu laikā nebija pieredze ar projekta vadīšanu, kurā tika uzstādīti gaismekļi uz balstiem. Nu, faktiski ielu latēms. Tas pamatojums gan ir tā ļoti čābīgi sarakstīts, jo vienā vietā tur, piemēram, tiek atvērta iekava, kur ja, nu, ir rakstīts, ka vajag obligāti uz balstiem tam visam būt, bet tā iekava nekad netiek aizvērta. Bet daudz jocīgāk ir, vēl kad uz beigām tam pirmajam pamatojuma punktam tiek pieminēts kāds objekts, kur šī persona ir pāraudzījusi 53 gaismekļu stabu uzstādīšanu. Iepriekš bija skaidru un gaiši teikts, vajag vismaz 20. Šeit runa pa 53. Un šie 53, kā lai saka, stabi ar gaismekļiem, ja vienkārši, nu, laternas, priekšņi ir iemesls, kāpēc tas piedāvājums nedara. Tas izskatās tā ļoti neloģiski, jo, nu, pat cilvēkiem, kuriem ar matemātiku klibo, tomēr ir zināms, ka, nu, 53 vispār ir vairāk nekā 20. Un ja vajag būt vismaz 20 un ir 53, tad faktiski prasība ir izpildīta, bet, nu, šeit šis piedāvājums tika izbrāķēts. Un nu, tas ir jocīgi, ka tieši šeit viņi ierakst tādu ļoti specifisku prasību, jo kāpēc gan, lai netiktu nolīgta kāda specializēta firma, kura tiešām nodarbojas ar ielu apgaismojumu, un kāpēc tieši vajag šim brūprojekta vadītājiem šādu pieredzi. Šeit, protams, ir svarīgi ņemt vērā to atzinumu, ka Šreiko apzināti vienojoties ar Igati iestrādāja prasības iepirkumos, kuras veicinātu Igates uzvaru un kuras bremzētu pārējo uzņēmumu, kā lai saka, veiksmīgu dalību iepirkumos. Šis ir tāds pavisam skaidrs piemērs. Saistībā ar otro punktu ir jāatzīst, ka, nu, pašvaldības iepirkuma komisija būtu varējuši vienkārši viņiem aizsūtīt ziņojumu, ka, nu, tur ir viena nepilnība, lūdzu izpildiet, un viss būtu bijis kārtībā. Kā tas ir starp citu noticis arī citos incidentos, arī Igati, piemēram, Spodrības ielas rekonstrukcijas procesā.
Nu jā, beigās, protams, Īgata vinnēja. Kaut arī viņu piedāvājums ne tuvu nebija tas lētākais. Caur šo vienu iepirkumu vien. Faktiski Īgate un, nu, korumpantu mafija no Dobeles novada iedzīvotājiem, kuri galu galā ar saviem nodokļiem veido pašvaldības budžetu, viena nozaga vairāk kā 105 tūkstošus eiro. Un tas ir viens iepirkums. Viens vienīgs iepirkums. Iepirkumi, kuros vinnēja Īgata, ir daudzi. 18. Gadā vien Īgata kopā vinnēja iepirkumos, kuru kopsuma bija lielāka kā 4 miljoni eiro. Un šeit mēs runājam tikai pa aptuveni 1 miljonu eiro vērtu iepirkumu. Un Agris Vilks pat taisnojoties norāda uz to, ka nu, 18. Un 17. Gadā Īgata ir vinnējis tikai samērā nedaudzus iepirkumus. Tie ir bijuši tikai daži iepirkumi, un tāpēc tas nav tik traki. Šāds izteikums, protams, norāda uz to, ka citos gados līdzīga prakse arī ir notikusi. Un ir bijuši arī citi gadi, kur Īgatei ir izdevies tikt pie krietni, krietni vairāk iepirkumiem nekā 17. Un 18. Gadā. Kas iespējams arī skaidrojams ar to, ka nu, 16. Gadā tieši knab plaši ziņoja pa iepirkumu manipulāciju no Īgatas. Toreiz gan tikai saistībā ar tirgus laukuma rekonstrukciju, bet nu, tas, protams, bija iemesls viņiem to visu lietu varbūt piebremzēt. Tāpēc Īgata neuzvarēja tik daudz iepirkumus. Bet nu, no šī piemēra mēs skaidri redzam, ka tiešām pašvaldība ir pārmaksājusi. Un, nu, nauda ir tikusi nozagta. No viena vienīga iepirkuma. Šeit jau ir radies ekonomiskais posts, kas ir lielāks, kā tā kopējā Īgatai uzliktā soda nauda 100 tūkstoši eiro apmērā. Un tāpēc tas Zemgales rajona tiesas spriedums un sots nav godīgs. Paldies, ka skatījāties!